Nu, visiem vēlreiz labvakar. Šodien mums ir pirmdiena, var teikt, sākusies atkal jauna darba nedēļa, jauna iespēja nedēļa. Un šodien mūsu klubā Smart Klubi ietvaros, ja, tātad latviešu valodā, gribu pastāstīt par tēmu, kā mēs varam izmantot, var teikt, šo te kalkulātoru. Ja, tātad, protams, ka daudz vēl īsti nezin, kā ar viņu rīkoties, un teiksim, tas, kas attiecās par pašu klubu, ja, tad ir jāsaprot, kad jebkura sistēma strādā periodiski. Ja, tātad faktiski, kā darbojās klubs, reizi nedēļā mēs saņemam izmaksas uz savu uzlikto depozītu, ja, tātad caur API. API tā ir, nu, var teikt, tehnoloģija, kura dod iespējas naudu atstāt mūsu makā, ja, tātad nav šī riska faktora, kā tas ir parasti, kad mēs kādam kaut ko skaitām projām vai atdodam kādai kompānijai. Es domāju, ka ar kriptomakiem jau daudz ir pieraduši rīkoties, un praktiski man arī ļoti svarīgi bija šis te moments, ka nauda paliek manā maciņā. Kādi ir procenti? Procenti, protams, ir dažādi. Ja, tātad pagājušajā nedēļā mēs saņēmām nedēļas procents uz mūsu depozītu bija 4,5%, pirms tam tajā nedēļā bija 8%, pirms tam vēl bija kaut kur 7%. Ja, tātad viss ir atkarīgs no tirgus, kā šobrīd vai nu cenas ceļās kriptovalūtai vai krītās. Es domāju, ka tuvākajos mēnešos būs diezgan strauši augums kriptovalūtām. Un, protams, kas attiecās par Lukasa pieredzi, ja, tad viņam jau ir izstrādāta sev, var teikt, tehnoloģija, tehnika, kā viņš to rēķina, kā viņš to dara, ja, lai klubs strādātu plusos. Ja. Tātad, nu, līdz šim kluba darbības laikā, 12. decembrī būs gads, kā klubs ir sācis darboties, nav bijuši mīnusi. Ja. Tātad, nu, faktiski, kas ir vēl jāzina, ir jāsaprot, kad pati IP adrese, ja, tātad, ko mēs saņemam depozītu uzlikšanas brīdī, tiek fiksēta un darbojās 4 mēnešus. Pēc 4 mēnešiem pilnībā viss tas, kas mums atrodās maciņā, gan uz IP, gan to, ko mēs esam likuši laika gaitā klāt, ja, tātad pilnībā atgriežās mūsu rīcībā, un vai mēs turpinām izmantot šo te iespēju vai ne, tas ir pilnīgi atkarīgs no mūsu brīvas izvēles. Ja, tātad, nu, faktiski minimālais darbības laiks mūsu depozītam 4 mēneši. Nu, tas ir jāsaprot, ja, tātad, ja mēs liekam depozītu, tad liekam tikai to naudu, nu, plus mīnus, ko mēs varam atļauties, ko mēs gribam, ja, un kādā veidā tātad mēs izmantojam šo te iespēju. Tā, pāriešu tagad, atradīšu pašu kalkulātoru. Jā, nu tā tad minimālais, ko mēs varam iesākt ar kādu naudiņu klubā darboties, ir $100. Ja? Nu, kāds teiks, ļoti daudz, bet nu, īstenībā, kas šodien ir $100? Ja? Ja mēs aiziesim reizi uz veikalu vai varbūt divas reizes maksimums, ja? Tā tad šie te 100 eiro vai dolāri izkūst. Ja? Tā tad, kā mēs rēķinām periodus? Mums ir šāds instruments, saliktais procents. Un praktiski, lai mēs saprastu, šodien man arī bija jautājumi partneriem, cik tad es saņemšu pēc nedēļas, vai cik es saņemšu pēc mēneša, vai pēc 4. Ja, tātad, ko mēs ņemam? Mēs ņemam šo te savu depozītu, šī gadījumā man ir ierakstīts jau šeit 100, un attiecīgi 16 nedēļas, nu, tas ir tie būtu šie te 4 mēneši, ja, kad mums darbojās uzliktais depozīts uz API. Ja. Tātad 6% es ņemu vidējo, nu, var ņemt mazāk, var ņemt vairāk, bet nu, no sākot kaut kur no 4 līdz 8, kā līdz šim pieredze rāda, es domāju, nu, tas ir tas vidējais rādītājs. Katrs, protams, pēc tam varēs patrenēties, ja, teiksim, pamainot šo te procentiņu, pamainot darbības laiku, ja, tātad, nu, paņemsim, izrēķināsim 100 USDT uz 4 mēnešiem, vidējais procents 6. Ja, tātad, nu, būtībā pirmā nedēļa skaidrs $6, un ja mēs to, ko
nopelnam nedēļas beigās atkal ieliekam, kā saka, cūzai pī. Tātad praktiski mēs redzam, kādā veidā veidojās šis te mūsu kapitāls. Ja? Tātad faktiski no 100 dolāriem pēc 4 mēnešiem, ko mēs varam saņemt, tie ir 254. Protams, no šīs tas summas ir jānorēķina nost. Ja? Tātad, tad, kad mēs rēķinām katru mēnesi, atskaitam Lukasam par padarīto darbu 25%, ja? Tātad, nu, respektīvi, mēs šeit, ja saskaitīsim pa mēnesi kopā, pirmais mēnesis tie būs kaut kur 6, 36, 6, 74, 7, 15, nu, kaut kur aptuveni 26 dolāri, ja. Nu, tātad, praktiski, un ceturtajā nedēļā, kad mēnesis tuvojās noslēgumam, mēs norēķinam nost no šīs te mūsu peļņas 25%, ja, bet jebkurā gadījumā, ja mēs turpinām atkal audzēt klāt, ja, tā tad, nu, šeit es domāju, kad jūs redziet, ka būtībā mūsu depozīts, ko mēs ieliekam uz 4 mēnešiem, reāli dubultojās. Kādas vēl ir iespējas? Ja, kādas ir iespējas, tā tad, nu, reāli ir tādas situācijas, kad cilvēks saka, zini, nu, labi, es ienākšu ar 100, ja, bet es pēc tam gribu likt klāt. Protams, to arī var darīt. Nu, parēķināsim, piemēram, ja mēs mēnesī vēl liekam klāt 100, atkal jaunu svaigu naudiņu pludinam iekšā savā makā un liekam uz API. Parēķināsim, nu, ja mēs paņemam 100 dolārus, izdalam uz 4, ja, tā tad tie būtu 25 dolāri plus vēl klāt katram tātad periodam. Un attiecīgi atkal spiežam sarēķināt, ja? Tātad, ja mēs liekam klāt vidēji mēnesī kaut kur 100 attiecīgi šos te dolārus, ja? Tātad jūs redziet, kā mainās šie te cipari, ja? Bet, nu, protams, jā, jārēķinās ar to, ka 25% mums aiziet treiderim, aiziet Lukasam, ja? Tātad par padarīto darbu. Nu, tagad parēķināsim gadā, mums ir 52 periodi, ja? Tā tad pamainīsim šos te periodus, paņemsim laika periodu gads, es paņemšu no šos te 25, varbūt vienkārši gada laikā, ko mums dod mūsu 100 dolāri, kurus mēs patstāvīgi var teikt atkal nopelnīto papildinam un vienkārši audzējam sev kapitālu, tā tad izrēķināt. Tā tad jūs redziet, ka, nu, būtībā gada laikā, ja, 2000, nu, varbūt bišķīt mazāk, ja, tā kā nāk no šie te ikmēneša 25%, ja, bet vienalga es uzskatu, ka, ja mēs paņemsim mūsu 100 dolārus, kas guļ kaut kur bankā, jā, tā tad kraikasē, tas nozīmē to, ka, nu, tur nauda diez vai mums nāks klāt, jā. Nu, tagad tie, kas jau var teikt, ir sapratuši, kā darbojās sistēma, jā, tie, kas ir drosmīgāki, nu, ja mēs, piemēram, ienākam ar 1000 dolāriem, jā. Paņemsim šo te periodu, gads uz depozīts mums ir 1000 un izrēķināsim, ja? Tātad, kas notiek gada laikā ar mūsu 1000 dolāriem. Tātad mēs redzam, kad gada laikā mūsu 1000 dolāri ir izauguši, jau var teikt, izauguši līdz 20 000, ja? Tātad, nu, faktiski jūs jūtat šo te starpību. Un ja mēs paņemsim tagad, piemēram, ilgtermiņā, nu tā kā mums klubs tiešām dod šo iespēju likt investīcijas ilgtermiņā, ja, tā tad paņemsim, piemēram, periods 3 gadi, ja, tā tad 52 reiz 3, tie būs 156 periodi. Un tagad paskatāmies, kas notiek ar mūsu naudu 3 gadu laikā. Nu, viens otrs teiks nereāli, ja, bet, nu, tā ir matemātika, cipari runā paši par sevi, ja. Pat, ja tie nebūs 6%, ja, ja mēs paņemsim, teiksim, 5%, paņemsim vēl mazāku, ja, ja tur, nu, gadījumā tirgus netik dāsni, kā saka, augs uz augšu, ja,
Bet vienalga jūs redziet, ka jūs varat šādā veidā tikt pie sava pirmā miljona. Es nebaidos no šī te, kā saka, cipari, ja, jo faktiski, nu, es domāju, šodien arī runāju ar Anželiku, ka beidzot mēs esam atraduši nišu, būtībā paši izveidojuši ar partneru arī iniciatīvu, ka mums ir projekts, pat ne projekts klubs, ja, tā tad community sabiedrība, interesentu sabiedrība, kuri attīsta šo te klubu un, nu, teiksim, kā Anžela saka, palikt bagātam uz visu laiku, ja? Tātad, lai nebūtu šī te skriešana pa internetu un meklēšana jaunu un jaunu un jauni projekti, ja, kur, kā mēs zinām, projekti nāk un iet, un arī pat tādas stabilas kompānijas aiziet pa burbuli, ja? Es nerunāju par, teiksim, kas ir stabili, jā, tās varētu būt kaut kādi, kā saka, produkti, ja, kompānijas ar produktiem, bet jebkurā variantā, nu, produkti ir produkti, ja, jo, nu, es uzskatu, ka tas ir samērā smags bizness, ja, jo tev ir jāpārzina savi produkti, tev viņi ir jāpārdod, ja, tev ir nepārtraukti vajadzīgi lietotāji klienti, ja, tātad šinī gadījumā mēs varam arī pat nevienam neko neteikt, kaut gan pieredze rāda, ja, tad, kad cilvēks sāk saprast, ka šeit tik tiešām var nopelnīt, nu, sāku runāt, ja, pat tie, kas līdz šim teikuši, man neviena nav, tad, nu, faktiski redzot šo te iespēju, ja, redzot, kā nāk katru nedēļu nauda, ja, tad, nu, vienkārši nevar par to nerunāt vairs. Nu, tagad paņemsim tādu jau nišu, kā saka, 10 000, jo faktiski ar 10 000 sākās VIPa zona, ja, tātad tās ir vēl papildus zināšanas, papildus informācija. Ja mums ir portfels jau 10 000, ja, tātad mēs jau sākam saņemt tādu nopietnu finansu skolu no paša Lukasa, un ko mums dod 10 000? Protams, kad tā jau ir cita nauda. Es domāju, ja mums šāds portfels jau būs iekšā klubā, ja, tad, protams, ar šādu naudu jau var teikt, ka mēs varam izdzīvot gandrīz jebkurā Eiropas valstī šobrīd, ja, nu, ne, kā lai saka, trakni, ja, jo, nu, ja mēs parēķinam, teiksim, vienu ceturto daļu nost, ja, tā tad mēneša laikā 1500, ja, nu, faktiski, šī ir tāda, var teikt, iespēja, ja mēs šādu portfelu uzkrājam, izveidojam, kad, nu, mēs jau varam no šīs te naudas nomaksāt gan par dzīvokli, gan arī, nu, tādu, kā saka, nelielu pārtikas grozu atļauties, ja. Nu, un tagad paņemsim, piemēram, iespēju, kad mēs ne tikai paši liekam, kā saka, audzējam šo te portfeli, bet arī sākam dot informāciju citiem cilvēkiem, ja tā tad nāk klāt mums klubā vēl plus referālie bonusi, ja tā tad, ko tas nozīmē? Tas nozīmē to, ka katru reizi, tad, kad mūsu partneri, tā tad pirmajā reizē, tad, kad viņi ienāk klubā, mēs saņemam no viņiem 10%, ja tā tad no viņu depozīta lieluma. Un, protams, ja viņi to dara atkārtoti, ja, nu, tad mums ir vienkārši jāiesniedz atkal paziņojums, kad mūsu partneris ir papildinājis savu depozītu uz konkrēto summu, pierādījums ir skrins, ja, no maciņa, un attiecīgi transakcijas, hash transakcijas, kā saka, maksājums. Un, nu, tādā veidā mēs varam papildināt, protams, vēl savu portfeli, ja, es, piemēram, personīgi to izmantoju, jo būtībā, nu, ko mums tas dod, tas mums dod ātrāku iespēju palielināt īsākā laikā savu, kā saka, depozītu, ja. Protams, viss tas, ko mēs nopelnam procentu veidā, ir pieejams uzreiz mūsu maciņos, ja, tā tad USDT, un mēs viņus varam izvadīt uz jebkuru savu kriptomaku, un, nu, tie, kas vēl ar kriptu nav saskārušies, protams, kad ir jāmācās, ja, es domāju, ka tuvākajās dienās es ielikšu arī mūsu grupā kripta maksājuma sistēmas, ja, tātad, kur ir kartes, var pasūtīt, un, nu, vienkārši ar to ir jāsāk mācīties strādāt, bet jebkurā gadījumā šodien vairs tā nav problēma, ja, kad mēs nopelnām kripta naudu un nezinām, kā viņu konvertēt, ko ar viņu iesākt, ja. Nu, tātad šādi mēs varam spēlēties ar šo te instrumentu, ar šo te
var teikt, tabulu. Viņi ir pieejami brīvi interneta vidē, ja, protams, viņi ir pieejami arī mūsu grupā. Un jūs paši variet pakalkulēt, ja, cik man būs tad, ja es iesākšu, piemēram, ar 100. Ja, cik, piemēram, ar 500, ja, nu, parēķināsim, piemēram, mums ir portfels 500, nu, tad jau arī var teikt, ka mums nāk katru nedēļu jau kaut kur vidēji 20, kā saka, 25 un 25 dolāri, ja, bet, nu, ja arī tirgus tagad, kā mēs redzam, iet uz augšu, parēķināsim, nu, varbūt šonedēļ mums jau būs kādi 7%, ja, pieņemsim, nu, tā tad mēs redzam, kā mainās šī te starpība, ja, tam, ko mēs iegūstam, var teikt, uz savu depozītu katru nedēļu. Nu, tā, lielos vilcienos, es domāju, kad es esmu parādījis jums šo te instrumentu. Kam ir jautājumi, varat uzdot, varat vaļā mikrofons, varbūt ir kaut kas konkrēti vēl attiecībā par maciņu vai par botu, ja, kad nav kaut kāda, kas saka, skaidrība. Tā kā, ja ir jautājumi, veriet vaļā droši mikrofonu. Es gribēju pajautāt, Valde, es zinu, ka te ļoti daudz cilvēku, ko es redzu, kas ir noteikti vēl joprojām īsti nesaprot, kā tad īsti veidojās šis te mūsu saucamais IP depozīts. Varbūt, ka tu vari ieiet makā un atvērt IP transakcijas un parādīt, pieņemsim, tas, kas tev ir aizgājis uz tātad darījumu, cik viņš tev ir ienesis procents, cik ir ienākuši, pieņemsim, referāļi, un kā aug šis portfelis, ja tu vari maku atvērt tagad. Maks ir redzams? Jā, redzam. Mhm. Jā, tā tad ir saucamās transakcijas. Transakcijās praktiski var redzēt pilnībā visu, jā, tā tad jūs redziet, ka man, es pat esmu šī, var teikt, ir, nu, 8. nedēļa, jā, kopš es esmu klubā, un, teiksim, es iesāku tāpat kā visi, jā, nu, īstenībā ar nelielu portfeli, 364 dolāri, 30 man aizgāja attiecīgi par klubu, jā, tā tad 30 dolāri, tas, ko mēs atdodam par zināšanām, par iespēju, jā, tā tad, saņemt šo te informāciju, mācības un attiecīgi 30 dolāri, tā ir kluba vienreizē dalības maksa, jā, tātad to mēs darām vienu reizi, un nākošais, protams, mēs liekam uz API, tātad API, šeit mēs redzam API, un API mēs redzam visas arī, protams, transakcijas, jā, tātad, ja es paņemšu savu pirmo nedēļu, piemēram, 334 dolāri, jā, tā tad mēs redzam, ka tika pirkts internetu kompjūter, tā tad šīta kripta, tiek pirkta viena no kriptām, kuras atrodās šajā te maciņā, jā, tā tad, nu, faktiski pirmā nedēļa jau bija iesākusies, es saņēmu 11 dolārus, jā, nu, tas bija pirmais darījums no 334 dolāriem. Tā tad nākošās nedēļas darījums notika uz Litecoinu, jā, tā tad Litecoina bāzes, no 300 es pieliku klāt šos te 11, jā, tā tad investīciju uz API pieliku klāt, un attiecīgi man izveidojās portfelis otrā nedēļa 345 dolāri. Tad es vēl tur papildināju 20, kā saka, 4, man tur bija tests, jā, kā strādā šobrīd Revolūts, un tieši ienākot ievadot kriptovalūtu, varu teikt tā, kad Revolūts man paņēma no 20 dolāriem 7, jā, tā tad, nu, būtībā Revolūts ņem diezgan lielu procentu, jā, ar to ir jārēķinās, tad, kad jūs izmantojat Revolūtu, jā, tā tad, re, kur ir nākošā atkal nedēļa, trešā Toncoins, jā, tā tad Toncoins deva profitu 20 dolāri, ja. Šeit 193, tie jau ir mani referālie, kā saka, bonusi, ja, ko es nopelnīju. Tātad referālie bonus mums primāri ienāka mūsu botā, un piekdienā mēs varam visus savus referālos bonusus uzlikt uz izvadīšanu, ir viena diena nedēļā, tātad piekdienas vakars, un attiecīgi trīs dienu laikā līdz pirmdienā ienāk šis te bonus arī mūsu maciņā, ja, kur viņš ienāk. Patiesībā viņš ienāk mūsu USDT, ja, tā tad USDT, šeit mēs redzam, maks ir kā maks, ja, kripta maks, te ir dažādas kriptovalūtas attiecīgi, un ar šīm te kriptovalūtām tā tad tiek svapots.
Ja jums nav USDT, bet ir kaut kāda cita kriptovalūta, jā, tā, tad jūs viņu arī varat šeit ievadīt. Nu, piemēram, paņemsim, kas mums ir arī diezgan populārs, trons. Jā, tā, tad tronam arī ir zemes transakcija izmaksas. Jā, tā, tad, ko mēs darām? Mēs izveidojam trona adresi. Šeit man viņa jau ir, jā, tā tad ienākošā trona adrese attiecīgi, un uz šo adresi es ievadu tronu. Nākošais, ko es varu izdarīt, es viņu varu apmainīt uz USDT, jo mums ir vajadzīgs, lai mēs varētu uzlikt uz API tieši USDT, tā tad svapoju, paņemu to, kas man ir, nu šī gadījumā man te nav, man ir, kas saka, neliels, kas saka, toni, tonkoins, un attiecīgi paņemot šo te, es varu uzlikt, uz ko man vajag svapot, ja, tātad tēzers USDT, un tādā veidā nospiežot uz maksimālo summu un svapot. Ja. Tātad ar šīm te vienkāršajām darbībām mēs varam papildināt savu kriptomaku. Ja. Tātad jebkura kriptovalūta, kuru mēs redzam šeit makā, mēs ņemam ienākošu adresi, tad, kad naudiņa ir ienākusi no mūsu, kā saka, tās vietnes, ko mēs šobrīd izmantojam, ja? Vai tas ir Revolūts, vai tas ir Bybits, vai tā ir Binance, vai tas ir Coinbase, ja? Tā tad, nu, iespējas šobrīd ir dažādas. Un attiecīgi nosvapojot uz USDT, mēs liekam uz API. Atgriežoties pie API, tātad adrese API adrese mēs saņemam tikai tad, kad mums ir uzlikts depozīts, jā, tātad šī adrese mums ir jānosūta uz mūsu botu, jo savādāk mēs to nevaram, kas saka, sasaistīt kopā, jā, un, protams, arī kā pierādījumu mēs sūtam to summu, cik mēs esam uzlikuši uz API, un, attiecīgi, šis ir transakcijas hash, jā, tātad kopēšana notiek ļoti vienkārši, jā, tikko mēs uzspiežam uz šo te, kā saka, mapīti, ja mums saglabājās atmiņā, mūsu ierītes atmiņā saglabājās šī te transakcijas adrese, ja, ko mēs arī pievienojam klāt botā nosūtot, ka mēs esam papildinājuši ar tādu un tādu, nu, kā saka, tādu un tādu mums ir aizgājis transakcija. Tā tad šeit ejam tālāk, jā, tā tad vēl nākošā nedēļa kosmos ātoms, jā, tā tad šeit $567 mēs redzam, deva man pēļņu $32, jā, un atkal es uzliku, atkal investēju reinvests uz API, jā, un tādā veidā es veidoju savu portfeli. Uz doto brīdi mans portfels ir $1500, jā, tā tad no manis es ieliku, ieinvestēju depozītā $364, ja 30 aizgāju klubam, un mana pirmā investīcija uz API bija $334. Nu, kā jūs redziet uz doto brīdi, ja, tā tad, ja es paņemšu aiziešu uz transakcijām šeit, es varu atrast tādu sadaļu, kā tieši profits no API. Ja, tā tad profits no API, submit. Un tā tad jūs redziet katru nedēļu, ja, kāds ir bijis profits, ja, tā tad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nedēļas, šī man ir 8. nedēļa. Ja. Nu, es uzskatu, ka es sev, var teikt, pamata portfeli esmu trīskāršojusi, ja, pat vairāk, nu, izmantojot, protams, arī referālo programmu. Ja. Tā kā, nu, tādā veidā mēs varam palielināt savu depozītu, un, protams, šeit, tur, kur ir API, ir API pirmā, kā saka, pirmā diena, kad mēs esam uzlikuši savu depozītu uz API, un ir datums, kad beidzās, jā, tā tad mēs redzam, kad 4 mēneši, jā, tā tad kas notiek šajā dienā man pilnībā tas, kas arī ir uzlikts uz API, ir pieejams manā USDT, kā saka, USDT valūtā, jā, tā tad šeit viņš parādās, un attiecīgi es varu ar viņu darīt, ko es gribu, ja, vai nu es turpinu tālāk likt uz API, to var darīt arī, protams, dažas dienas iepriekš, es esmu nolēmusi turpināt, es dodu, kā saka, supportam informāciju, ka es gribu pagarināt savu API darbības laiku atkal uz 4 mēnešiem, un tādā veidā, ja, tā tad palielināt savu portfeli. Droši veriet vaļā mikrofons, lai nepaliek, ne, kā saka, neatbildēti jautājumi, ja jūs vēl šaubaties vai kaut kas nav skaidrs, jā, tā tad
Būtībā, kā jūs varat izmantot šo te klubu, lai palielinātu savu kapitālu. Nu, ko, ja jautājumu nav, tad paldies visiem, ka atradāt laiku. Ielikšu mūsu ģenerāli, kā saka, čatā šo te mājas lapu, kur jūs varat veikt aprēķinus, ja, paspēlēties paši ar cipariem un, protams, pieņemiet sev kā saka, vispareizāko lēmumu. Lai visiem foršs vakars. Man jau likās, ka bija viss baigi labi, jā. Vēl gribu tikai atgādināt, ka mums šodien ir diezgan daudz cilvēki. Esat meitenes tik gudras, teikšu, šoreiz tā gudras, jā. Par cik es vienmēr smējos saviem partneriem, kas man nāk iekšā, ka šeit jūs tiešām varat pelnīt, nedarot neko. Tad mums trešdienās būs vakaro, šovakar, šonedēļ trešdienā būs vakarā 9:00, tikšanās ar Andželu, jā. Aiciniet savus, nu, vai radus, vai draugus, lai vienkārši paklausās informāciju, jā. Un sestdienās mums noteikti ir tātad rīta pusē tikšanās. Tā kā nākat klausoties latviešu valodā, tā valoda, kas mums ir dzimtā, šajā valodā mēs vienmēr uztveram labāku informāciju. Vienkārši izmantojiet, kamēr mēs vēl Andželu varam piesaistīt, jo nu, viņa dotā momentā tiešām viņai komanda ir milzīga, un mums ir jābūt priecīgām, ka viņa vispār līdz mums tiek kaut kādā veidā. Jā, tātad trešdien pulkstens 21. Es jau šodien sarunāju laiku, jā, tātad tikšanās latviešu valodā prezentācijas veidā, jā, protams, ka katru dienu no pirmdienas līdz piektdienai pulkstens 18. ir krievu valodā tikšanās no kopējā kluba, kā saka, viesu čata, jā, izmantojiet šo te iespēju un, protams, jūs varat uzdot tur arī savus jautājumus. Tā kā visiem, lai forša nedēļa, lai aug, kā saka, jūsu depozīti un gaidām šīs nedēļas, kā saka, procentus. Ar labvakar!